Daugavpils olimpiskajā centrā pēdējie rēķini par elektrību, salīdzinot ar gada sākumu vai pagājušo gadu, auguši divas reizes. Līdzinējot 14 centu vietā par kilovatstundu, nu jāmaksā 26 centi. Mēs noslēdzam uz gadu elektrības līgumu par fiksētu cenu. Es nezinu, kā būs nākotnē, varbūt kritīsies tās cenas un mēs atkal būsim zaudētāji, bet šobrīd mums tās cenas augušas ne trīs reizes, ne piecas reizes, kā citām ledushālēm vai citiem olimpiskajiem, bet mums tikai dubultē, kas ļauj principā, nu vēl, ļauj vēl izdzīvot līdz gada beigam bez īpašām problēmām. Sarežģītāka situācija ir olimpiskajā centrā Rēzekne, kur par elektrību tiek maksāts pēc biržas tarifa. Ja mēs runājam par 22. Gadu, ja vidējs normāls rēķins bija līdz māja mēnesim 20 tūkstoši. Ja mēs runājam par jūniju, ja tas jau bija 34 tūkstoši. Ja mēs runājam par jūliju, tas bija jau 65 tūkstoši, par augustu 95. Ne Daugavpilī, ne Rēzeknē slēgt olimpiskos centrus, tostarp ledushalles, šobrīd neplāno. Neizbēgama gan ir pakalpojumu cenu palielināšana, turpretī elektroenerģijas taupīšanas režīma ieslēgšana olimpisko centru specifiskās darbības dēļ ir ierobežota. Jābūt konstantai temperatūrai, lai varētu uzturēt normāli ledus laukumu. Un ja mēs visu laiku tā rausim, tas visas temperatūras uz augšu, uz leju, tas arī nav labi. Bet kaut kur mēs varam atkāpties, uz stundu, uz divām stundām mēs varam atslēgt kompresoru, to mēs darījam un turpināsim darīt. Ja mēs runājam par ledus laukumu, vidējā cena 21. Gadā un gada sākuma bija 140 eiro par vienu stundu. Uz doto brīdi no 1. augusta tā cena ir 250 eiro. Elektrības patēriņas pasvarē ir apgaismojums un baseinā ūdens uzsildīšana. Mēs nevaram, piemēram, kā valdība pieņem 19 grādi telpa. Tur ir noteikti normatīvi, cik ir jātur baseina un tur nav tādas iespējas kaut ko samazināt. Šobrīd jau strādājam tad noslēdzošā fāzē pie jaunā cenraša, bet tas jau nebūs kaut kā arī dubulta pieaugums vai 300% tie ir 25-30% cenas pieaugums. Vēl vairāk jāņem vērā, ka ja mēs ņemam nosacīti ledushali vai peldbaseinu, tad tur cenas nav mainījušies laikam 5-8 gadus. Esošajā situācijā ir bažas nevien par ledushaļu rocību apmaksāt komunālos rēķinus, jo īpaši, kad papildu sāksies apkuras sezona, bet arī iedzīvotāju spēju atļauties apmeklēt ledushalles un treniņus tajās. Daudz būs izvēles priekšā, viņiem turpināt trenēties, meklēt vietas, kur to var izdarīt lētāk vai beigt. Ja tu kādu laiku ar kaut ko nenodarbojies, tad var teikt, ka tu tālāk esi sācis no nulles. Lai saglābtu sporta nozari Latvijā, bez finansiāla valsts atbalsta neiztikt. Līdz šim gan risinājums nav rasts. Vajag jebkuru veidu finansiālo palīdzību. Viens ir tā palīdzība subsīdija, otrs ir PVN atlaide vai atmainīšana. Tad, protams, sadals tīklu izcenojumu atmainīšanu uz laiku, jeb noņemšanu nost, jo tas tomēr vēl kaut kādi 10% sadārdzina. Protams, mēs saprotam, ka valsts nekompensēs visus mūsu zaudējumus mūsu tajā darbībā. Šobrīd tiek gaidīts redzējums par atbalsta mehānismiem no ministru kabineta, taču, kā uzsver Latvijas ledushaļu asociācijas vadītājs, laika gaidīt vairs neesot daudz.